Čau! Vakar gribēju pierakstīties pie zobārsta, izmantojot mākslīgā intelekta aģentu, un gribēju padalīties ar tevīm ar dažām lietām, ko es pamanīju procesā, kas tev varētu noderēt, vai kurš tev vajadzētu izdarīt vai sākt darīt, ja tu esi mazā biznesa īpašnieks un gribi, lai mākslīgā intelekta aģentam ir iespējami viegli atrast tavu biznesu un lai tas nestu tev vairāk klientus, nevis mazāk. Un tā problēma, ko es risināju, un tas prompts es izmantoju tātad vakar pastaigas laikā, 21:03. Es atcerējos, ka man ir jāpierakstās pie zobu higienista. Un tas mans prompts, ko es ierunāju telefonā, jo man dators bija vaļā, ierunāju telefonā caur voice recordingu, bija, kad Rīgā tur Krišāņa Valdemārs ielas tūmā atrod vislabāko zobu higienistu, salīdzina ar manu kalendāru, atrod ar vislabākajām atsauksmēm, kurš ir vistuvāk un kura laika sakrīt un pie kuras varētu pierakstīties. Un tātad viņš darbojās 5 minūtes, veic meklējumus, viņam ļāva arī darboties tātad datorā, kur viņš izmantoja meklēšanu tīmeklī un atrada konkrētu klīniku un konkrētu zobu higienisti, kur ir tātad tūmā. Un tātad viņš arī atrada citu, bet pieraksts rāda 0 pierakstu kalendārus, kas saka, ka ir labs variants, bet mazāk publiski individuāla higienista pierādījumu, kur viņš ir izvērtējis 5 skalās visu šo te manu uzdevumu un sakritību un ir atradis optimālo laiku un optimālo piedāvājumu, kad es varētu pierakstīties, un tad viņam uzprasīja, lai viņš iedot mājaslapu, lai es varu pats apskatīties, ko viņš man tur ir atradis. Dažas lietas, ko no šī te var izsacināt, viena lieta, tātad ir publiskās atsauksmes, jo, ja mēs ieejam Maps un ierakstam šo te konkrēto lokāciju, tad mēs redzam, ka ir 4,8 ar 936 atsauksmēm. Tas bija viens aspekts, kas nospēlēja viņiem pa labu un kāpēc mākslīgais intelekts tieši viņus ieteica. Otrs aspekts, kā mēs šeit redzējām, bija konkrētas zobu higienistes, tātad apraksts, kas notiek viņas tā, kur mums ir kur ir tātad tekstuāls apraksts par viņu, kas palīdz tam, ka mākslīgam intelektam ir ko izlasīt, viņš var izlasīt, cik liela ir šī te pieredze. Un trešais aspekts ir tas, kad ir pieejams konkrēts kalendārs ar konkrētiem laikiem, ko mākslīgais intelekts tieši tāpat kā cilvēks var atvērt, apstīties un salīdzināt. Tātad publiskās atsauksmes, informācija par produktu vai pakalpojumu tekstuālā formātā, fakti aprakstīti, kas ļauj mākslīgam intelektam izdarīt secinājumus, un tātad iespēja kādā veidā skaidrs tas process, kādā veidā pierakstīties, kādā veidā saņemt produktu vai pakalpojumu. Vienkārši ceru, ka tas palīdzēs arī tev padarīt savu biznesu, atrodam mākslīgā intelekta aģentiem un ienesīs tev vairāk klientus.